Re, viss ēters ir te! Sastrēgumi un pircēji, kas netiek uz veikaliem, ar to vien Deglavā tilta slēgšanas ietekme nebeidzas. To jūt arī Rīgas lielāko slimnīcu neatliekamās palīdzības centros. Kopš Brasas tilta vienas daļas un Deglava pārvada pilnīgas slēgšanas satiksmei neatliekamās palīdzības brigādes izbrauc tikai pie tiem pacientiem, kuru veselība ir apdraudēta un ir nepieciešama ātra rīcība. Tikmēr pārējie pacienti, kuri negrib traucēt ģimenes ārstu vai tuvāko poliklīniku, slimnīcās tagad ierodas paši. Rīgas otrā galā Pārdaugavā esošajos Stradiņos šādu pacientu skaits ir divkāršojies. Stāsta Aikīnca. Kopš Rīgā slēgti vairāki tilti, pacientu uzlidojumu savā ziņā piedzīvojusi arī Stradiņu slimnīca. Cilvēki dzirdējuši neatliekamās medicīniskās palīdzības lūgumu nesaukt viņus gadījumos, ja dzīvība nav apdraudēta, un uz slimnīcu vienkārši ierodas paši. Neatliekamās medicīnas centrs – vieta, kur glābt infarkta, insulta un citu dzīvībai bīstamu stāvokļu gadījumos. Arī 100 un 120 pacientu dienā te ir daudz. Bet pēdējās dienās pat tieši šīm pašām durvīm, pa kurām pacientus ievada neatliekamās palīdzības mediķi, savām kājām ienāk vēl vairāki desmiti pacientu. Kā novērojām, vienam apsētēts īkšķis, cits laiku īsnot pļāpā pa mobilo tālruni. Nav sajūts, ka viņu veselībai draud briesmas. Slimnīcā šo pieplūdumu nešaubīgi saist ar uzklausīto aicinājumu liek netramdīt neatliekamos. Pacientu skaits, to, kas nāk pašmeklēt palīdzību, ir dubultojies, un mēs esam šobrīd ar rekordlielu pacientu skaitu spiesti tik galā 200 pacientu diennaktī, un tas, ko mēs šādā situācijā varam darīt, ir lūgt cilvēkus vērsties pēc palīdzības arī tuvākajās poliklīnikās ambulatorijās iestādēs, un protams, ka situācijas, kuras viņam liekas dzīvību apdraudošas, mēs neatsakām, bet mēs brīdinām pacientus, ka vizīte pie ārsta gaidīšanas ilgums šajā situācijā var sasniegt 3, 4 un vairāk stundas. Pacientu šķirošana šeit bijusi vienmēr, un prioritāte vienmēr būs tie, kurus atved ar sirēnām un smagi slimus. Tāpēc pārējiem rindā gaidītājiem jārēķinās, ka rentgenu un citu izmeklējumu diez vai veiks Stradiņos. Izmeklējumu un viss cits, kas ir jāveic, pacientiem, ko atvada ātrā palīdzība, šīs kapacitātes jau nav pieaugušas sakarā ar tiltu slēgšanām. Mēs tiešām lūdzam pārdomāt, ja problēma nav tik akūta vai nav pašam pacientam izdevīgāk vienoties par pieņemšanas laiku pie ģimenes ārsta, arī ģimenes ārsts var nosūtīt uz analīzēm, vai uz tuvāko ārstniecības iestādi, kur arī ir dežūra ārsti pieejami. Rīgā neatliekamo palīdzību diennaktī izsauc vidēji 400 reizes, pusē gadījumu pietiktu ar zvanu ģimenes ārstam. Darba dienās no 5 vakarā līdz 8 rītā, kā arī brīvdienās un svētku dienās konsultācijas var saņemt, zvanot uz ģimenes ārstu konsultatīvo tālruni. Tā numurs ir 6601 6001, un medicīniskus padomus var saņemt latviešu, krievu un angļu valodā. Tāpat sestdienās veselības centros un poliklīnikās strādā dežūrā. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.